Re, viss ēters ir te! Bet šodien Rīgas pilī svinīgo zvērestu deva jaunās atversmes tiesas tiesnese Irēna Kucina. Līdz ar viņas apstiprināšanu tiesneses amatā darba pilnvaras beidzas līdšanējie tiesas priekšsēdētājs Sanitai Osipovai. Ar kādiem mērķiem darbu sāk jaunā tiesnese un kādu mantojumu satversmes tiesā atstās Sanita Osipova? Turpin Ilja Kauziņas. Irēna Kucina Latvijas tieslietu sistēmā strādā jau gandrīz 20 gadus. Karjeru sāka kā juriskonsulte tieslietu ministrijā, bija tieslietu ministrijas valsts sekretāra vietniece, strādājusi Eiropas Savienības tiesā un pēdējā laikā bija valsts prezidenta padomniece tiesiskumu un Eiropas Savienības tiesību politikas jautājumos. Ceļā uz satversmes tiesas tiesneses krēslu neiztika bez incidentiem. Pirms Saeimas balsojuma par Kucinas apstiprināšanu satversmes tiesas tiesneses amatā izskanēja pārmetumi, ka valsts prezidents Egils Levits mēģināja izdarīt spiedienu uz attīstībai par deputātiem, prasot, lai viņi balso tieši par Kucinu. Par spīti šīm likstām Kucina dabūja Saeimas vairākumu atbalstu. Kā jebkuram satversmes tiesas tiesnesim ir jāspriež tiesa, līdz ar to uzskatu, ka satversmes tiesas tiesneses ir satversmes sargs, līdz ar to turēšu godam un cieņā satversmi, satversmes burtu un garu, spriežot tiesu neatkarīgi un pēc labākās sirdsapziņas. Nav šaubu par to, Iepriekšējā satversmes tiesas priekšsēdētāja Sanita Osipova satversmes tiesā nostrādāja 10 gadus. Šodien izbeidzās viņas tiesneses amata pilnvaras. Viņas vārds Latvijas tiesību vēsturē jau ir ierakstīts, pateicoties satversmes tiesas 2020. Gada spriedumam par viendzimumu pāru tiesībām un citiem plašu sabiedrības rezonansi raisījušajiem spriedumiem. Viņa lepojas ar amatā pavadītajiem 10 gadiem un uzskata to par dāvanu savā profesionālajā mūžā. Aiz konstitucionālās sūdzības stāv cilvēks, kuram ir nodarījusi valsts iespējams netaisnīgumu, un izejot cauri tiesas sistēmai, taisnīgums uzvar, un tā ir fantastiska sajūta. Vienalga, vai cilvēks saņem pabalstu, vai viņam pārskata pensiju, vai cilvēks atgūst īpašuma tiesības. Ir tik daudzi varianti, kas ir izskatīti šajos 10 gados satversmes tiesā. Sanita Osipova pauž, ka jūtas spēku pilnbriedā. Savu nākotni viņa arī turpmāk saistā ar jurisprudenci. Turpmāk viņa varētu strādāt augstākajā tiesā. Tam gan vēl jāsaņem Saeimas atbalsts. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.